Par otrā pasaules kara nacionālo partizānu nometni Grīvas mežos Purvseliņās iepriekš zināja tikai vietējie iedzīvotāji. Šeit saglabājušies apmēram 6 pazemes bunkuri, kā arī apbedījumi. Tagad šeit uzstādīta piemiņas zīme visiem Grīvas mežos kritušajiem. Te ir gājuši bojā ļoti daudz cilvēku, gan cīnoties sarkano partizāņu rindās, gan nacionālo partizāņu rindās. Diemžēl jāsaka, ir daudz cietušai vietai iedzīvotāji. Varbūt tagad nav laiks mest akmeņus, laiks akmeņus salasīt. Mēs uzkopsim visu šīs vietas, šo pieminīs zīmi mēs uzstādījām, kur katrs var atbraukt un pieminēt varbūt kādu savu radinieku vai paziņu, kas ir gājuši šeit bojā, nav svarīgi kurā pusē. Traģisma un pretrunu pilno Latvijas vēsturi atklāja sakritība, ka nepilna pusotra kilometra attālumā no Purvseliņām atrodas piemiņas memoriāls padomju partizāniem. Grīvas mežos ik viens arī šodien var izjust bunkuru atmosfēru, savukārt par apkārtnes iedzīvotāju nežēlīgajiem liktiņiem vēsta meiteņu kalniņš, kur vācu armija nošāvusi 11 meitenes. Tauta dzīvo tik ilgi, cikam jāceru savu viesturi, ko mūsu tēvi un vectēvi piedzīvo vai izunova katrs uz savas dzīves pieredzes. Kūstos tie mūsu viņi mēs vēl poņemām, bet tagadējā jaunatne jau arī mūsu paudze vairs nemākam izstostēt tik ļoti skaidri un atmiņas izbola, bet šīs vietas atstot tūmā tū izpaidu. Traģiskie vēstures notikumi risinājušies teritorijā, kas glabā arī dažas no neparastākajām Latvijas dabas ainavām. Vienlaikus ar piemiņas zīmi Purvseliņās Grīvas mežos atklāts numernes skatu tornis un dabas taka. Pasaulē šausmīgi daudz unikālu dabas veidojumu un objektu, bet sāksim ar to, kas mums ir blakus – Latvijā, Latgalē. Leposimies ar to. Un es ceru, esmu pārliecināta, ka uz šejieni brauks cilvēki, šeit ir ko redzēt. Rādīsim to, sargāsim, rūpēsimies. Numernes dabas parkurotā 3 ezeri, šeit ir viena no lielākajām meģņu riesta vietām, savukārt mežoziet retas puķes, tostarp dzeltenā dzegužkurpīte. Viena no Latvijas lielākajām atradnēm vajag turpat purva malā auga. Viņa ziet jūnijā, tas, kas meklē, tas var viņu atrast, bet tas ir aizsargājums augs. Viņš ir jāsaudzē, ļoti skaista. Sadarbojoties akciju sabiedrībai Latvijas valsts mežu un dabas aizsardzības pārvaldei, par Grīvas mežu skaistumu tagad var pārliecināties ik viens. Sakopjot šīs vietas un izveidojot modernu infrastruktūru, teritorija ir kļuvusi aizstoša gan Latvijas iedzīvotājiem, gan ārzemju viesiem.